četriem leģionāriem. Nu, žēl, ka Renē Baks, protams, smaga spraucienos, viņš ir uzvarējis. Nu, tagad gan Torsels tikai ceturtais, bet toties vadībā šajā braucienā braucies ar zeltu noķiverās Kars Polis. Mūsējiem tagad jātur nešķirtu pirmkārt, braucot pārī, nedrīkst ļaut Torselam iesbraukties. Jo Torsels to mēģina darīt, bet pagaidām viņam neizdodas. Tu izdarīt tagad viņš aizbrauc platāk uz ārmā, uzņem lielāku ātrumu un izskatās, ka apsteidz vienu no mūsējiem, apsteidz Elisu, diemžēl, un pašais rezultāts ir 4-2 viesu labā. Kostigols otrais. Tūdaļ būs pēdējais aplīs, opā, tur neliels kontaktiņš, tas spidlējā nav nekas neparasts. Neizdodas Elisam atgūt trešo pozīciju, nu nekādi neizdodas Torsels trešais, ja tā viss būs, tad būs 4-2 viesu komandas labā, un tā tas arī notiek. Oskars Polis uzvar, nu viņam ir tumā brauciena 2-4. Sākums neveiksmīgs, bet Pedersens pa ārmalu mēģina tikt garām. Vienam tika, paskatīsimies, vai izdosies tikt otram. Tagad pārkārtojas uz iešvalu un aizbrauc garām. Kevins Jūls, Pedersens, lielisks apdzīšanas manevrs un aizbrauc viņš garām. Pārliecinoši čeku motobraucēm, bet tas nepadosies pilnīgi noteikti. Hlupačs ir un Matjušonaks mēģina tikt garām dulam. No jāmēģina tur izspraukties. Kaut kāp no ārmals uz iešmalu var pārkārtoties. Pašreiz interesantākā cīņa ir par trešo vietu. Matjušonaks vēl viens mēģinājums. Un tagad ātri uz iešmalu. Matjušonakam jāpārkārtojas un tiek viņš garām. Tiek garām. 4-2 pašreiz lokomotīvu. Pēdējais aplis, pēdējais līkums. Pedersens, Slupaičs, Matjušonaks. 4-2 uzver lokomotīvu un tas viņam nu nav viesiem Pontus Aspagrena tieši. Un Torsels lieliski startē uzreiz izdzirdzās vadībā. Nu, bet turpat arī abi mūsējie, bet Barants tiek ļoti pārliecinoši, ļoti ātri garām Poģukam, diemžēl. Morits ir otrais pašais. Nu, Poģukam jāmēģina kaut kādā veidā atgūt trešo pozīciju. To viņš arī mēģinās darīt, visticamāk pārkārtojoties. Nu, nē, pagaidām īpaši nemaina viņš trajektoriju. Torsels pirmais, Morits otrais, Barants trešais un Poģukas ceturtais. Tas nozīmē pašais 4-2 atkal par labu viesiem šajā braucienā. Nu, bija dilēma Nikolēm Kokinam, kuru likt, Kolodīnski vai Poģuku. Poģuks pārmalo! Un aizbrauc garāk! Tas Poģuks apsteidz Barano. Tagad jānotu trešo pozīciju būs neizšķirts 3-3. Torsels uzvar. Skaidrs, tur nav variantu. Otrais Morits, trešais Kasts, Poģuks, 3-3 šajā braucienā. Tātad viņš tiek diskvalificēts un tā tālāk. Ceturtais brauciens, 9-9. Pirmais līgums! Vadībā bija lokomotīvs braucēja Pedersens un Palovārā. Un tagad tikai labu pāru braucienu, labu prālu braucienu, piesedzot iekšno lārvalu. Piesedzot visas trajektorijas, kur viesi varētu aizbraukt garām. Pedersens pārliecinošā vadībā. Palovāra otrais. Pagaidām viesiem nav variantu. Pagaidām nav. Pašiem nedrīkstam paši kļūdīties. Trešais pagaidām ir cifers. Jo mēs paši nekļūdāmies nekādu izreģu viesiem.
Pedersens palovāra pēdējais ceturtais aplis. Izcili Museja izbrauca pirmo līkumu. Tieši no pāra braukšanas taktikas. Viens piesedzā aizveda tālāk pretiniekus, otrs piesedzā ārvelu. 5-1. Šajā braucienā Lokomotīvas labā un 14-10. Tātad sarkani Ķiverelisam un Ķastu. Starts atkal Musejiem. Īpaši Podžukam, bet abi aizbrauc. Ne, abi nē. Abi nē. Nu, redzēsim, ko izdosies izdarīt. Un tagad Elis otrajā pozīcijā. Podžuks pagaidām ceturtais. Kas mēģinās apsteigt viesu motobraucē. Ļoti plāti viņš aizbrauc, bet tur var uzņemt ļoti lielu ātrumu. Un tagad mēģina. Barants par katru cenu tik garām Elisam. Šeit, protams, varētu mēģināt Baranu piebremzēt, aizvērt viņam to trajektoriju. Līdz ar to Barans samazināt ātrumu, Podžuks varētu to situāciju izmantot, pagaidām neizdodas to izdarīt. Pirmais ir šajā braucienā Cifers. Adams otrais un trešais ir Barans, pagaidām 2-4, pēdējais līgums ir palicis. Vēl viens Ķasta Podžuka mēģinājums un tur jāskatās, tiesnesis skatīsies video. Ja visi stabili met punktus, tad... Opa, viesis izās dubultvādībā, Niks Moriss mēģinās starp viņiem iesbraukties un mēģinās vēlreiz pārmalo. Vienu apsteigt, Niks Moriss. Jāmēģina otru apsteigt. Lieliski austrālietis veids šo braucienu, ļoti drosmīgi un ļoti meistarīgi nebašā laikā. Nu, man ir šonaks pagaidām ceturtais, bet Niks Moriss mēģina no vidus uz iešmalu pārkārtoties, bet no ļoti sarežģīti viņam, protams, tur cīnīties ar abiem viesu motobraucējiem. Varbūt tagad nē, iešmalā nedrīkst lekt. Tagad vēlreiz no ārmalas Niks Moriss pārkārtojas uz iešmalu izējā no līkumā, viņš izirdās vanībā. Niks Moriss, bravo, austrālietim, bet brauciens vēl nav beidzies. Un vēl viens Nika Morissa mēģinājums jau pēdējā līkumā. Bravo Nika Morissam. Izcils brauciens mūsu austrāliešu izpildījumā. 3-3. Un, protams, ka... Nu, banāli jau tas skan, bet... Katrā mačā. Skatīsimies, 3-3 pagaidām. Palovāra un Kostigos otrajā, trešajā pozīcijā. Līderis ir Klupačs. Šefu juniors lieliski aizbrauca no starta. Nu, pagaidām nevisai labi Oskaram Polisam sokas. Palovāra un Klupačs nenobīstas. Klupačs aiztaisa ciet. Iekšmalu aizbrauca uz vidu. Nu, viens pārmalu, viens pa iekšmalu. Nu, jāmēģina to. Čehu puiku kaut kā apsteigt. Piektais pagājušā gada juniora pasaules čempionāta kopvērtējumā bija čehu motobraucējs Petrs Hlupačs. Protams, ļoti talantīgs braucējs un tur jābūt uzmanīgiem pa ārmalu. Pa ārmalu abiem Musejiem mēģina tik garām. Nu, nedrīkst to pieļaut, bet tiek garām. Bet nu ļoti plāti aizbrauc un nu vēl viens ļoti skaists brauciens, bet diemžēl 2-4 mums par sliktu. Moriss, Pedersens, un Saifers, sastoties brauciens. Tātad Moriss no pirma. Nu arī šis
būs ārkārtīgi sīvs brauciens. Moris ar to pārvalu mēģina Pedersenu uzstāst, nepadevās Pedersens pagaidām ceturtais. 2-4 pagaidām arī šajā braucienā, bet Pedersens pārkārtojas no iekšmalas uz ārmās uz iekšu un aizbrauks. Nē, pagaidām neaizbrauks garām, bet aizbrauks. Tagad jānotur. Tagad, protams, ceturpēcis pēc izmetiņu šauri iebraucot uz ārmalu. Un, protams, ka to izmanto, lai cifers, lai aizbraukt viņam garām, bet Pedersens vēlreiz mēģinās tik garām ciferam braucot platāk un tagad pārkārtojoties uz iekšmalu un vēlreiz Pedersens aizbrauc ciferam garām. Pagaidām 4-2 šajā braucienā, jo Moris jau ir apsteidzis polisu. Pēdējais līkums. Bravo Morisam un Pedersenam. Baram zila ķivere, polisam zelta, na baranam balta. Atgādināšu visiem. Tiesnesis aptur braucienu, nozaga startu, polis, jā, viņš nepieskārās starta lentām, viņa motocikla priekšējais riteņš, tad viss kārtībā, viņam uzbrīdinājums, un visi četri. Pāragras starts vidējā ir tādi, ja pēc zaļās gaismas iedegšanas, tas ir būtiski 2-3 sekundes pirms starta, ja tu pieskaries starta lentām ar motocikla priekšējo riteņu. Viss, cienām, Kostigos un Palovāra pret Polisu un Baranu. Tagad nenozaga, bet tik un tā viesi dubultvadībā un tur neļauj pārvalu tik garām. Uzskatīsimies, ko tur Kostigos izdarīs. Tā, viens ir apsteigts. Nē, nav apsteigts. Varbūt tagad izējā no līkuma jāiem. Nē, tomēr neiem, ja Kostigos vēlreiz iebrauc. Un neizdotas Palovāram pagalam neveiksmīgs brauciens. Stats neizdevās. Kostigos tomēr izdotas apsteigt un izdotas aizvērt iekšmalu un celiņa vidu Baranam. Un tagad arī Palovāra mēģinās. Nu, vēl viens aplis ir Palovāram, lai apsteigtu Baranu. Apā! Kas tad nenotiek? Izstājas Polis! 4-2, bet var būt 5-1! Palovāram jāmēģina pēdējā līkumā apsteigt viesu braucēnu. Diez vai tas izdosies, diez vai. Nu, pretinieku neveiksma mums veiksma 4-2. 4-2 lokomotīve uzvar polis slimības dēļ. Frederiks Lindgrens, tad bijušais lokomotīvas braucējs arī. Lielisks starts Adamam Ellisam. Beidzot izdevās starts. Bet nu visa cīņa vēl priekšā. Visa cīņa vēl priekšā. Klupačs un Torsels viņu ķer, bet aiz viņiem arī Jas Požuks, kurš arī tuvojas. Un tagad to ārmalas Jas mēģinās pārkārtojoties tik kaut kā garām. Nē, neizdodas. Neizdodas Adams Ellis, pagājušā gada Lielbritānijas čempions. Lūķas! Nē, vēl mazliet iņu, vēl mēģini vēlreiz pārmalu. Un tagad vēlreiz pārkārtojoties uz iekšmalu, nē. Un neizdodas kas tam tik garām klubāčam. Nu, varbūt tagad. Nē. Pēdējais līkums 3-3 pagaidām. Adams Ellis, bravo! Jas Požuks!
kaut kādā veidā viņa apsteigu pagaidām neizdodas neko izdarīt. Pasniegos pagaidām trešajā pozīcijā. Nu, Žeņam jāmēģina noturēt. Ap, jāmēģina noturēt aiz sevis polisu. Lai būtu kaut vai nešķirt šajā braucienā. Pēdējais aplis. Ceturtais pēdējais aplis. Polis pārkārtos uz ārvalu. Kostikom jākontrolē situāciju. Viņš to dara. Pagaidām viņš to dara. Ai, Žeņa noturi trešo vietu. Žeņa noturi trešo vietu. 3-3. Vienmēr ir ļoti interesanti. Tātad paķešanās Barats Elis Hlupačs. Ļoti labs starts abiem mūsējiem padavās. Maķišanekam neizdodas noturēt pozīciju, bet Elis ir līderis. Ernests pacenties apsteigt kādu no viesiem. Krāslavietis Ernests Maķišanoks. Nu nē, ceturtais viņš, bet Elisa pārsvars ir liels. Viņš kontrolē brauciena gaitu. Ja viņš pats nepieļauj tādu kļūdu vai kaut kas nenotiek ar tehniku, nav variantu. Nekādu variantu nav. Ne Hlupačam, ne Baranam. Pēdējais aplis Adams Elis. Nu, cik viņš priekšā? Nu, paskatāties. Pūstaisni gandrīz, vai Adams Elis ir vadībā, un viņš arī pārliecinoši uzvar šajā braucienā. Otrais Hlupačs, trešais Barants bez punktiem šoreiz. Tur tā Torsels no pirmā, un cifers no trešā. Ir dubultvadība, tas ir tieši tas, ko mums nevajag. Jāmēģina kaut kā to viņu pāri sadalīt tagad. Nu, cita variantu nav. Bet nu, viņi ļoti labi brauc tā savu to pāru braucienu, ļoti cieši blakus. Var te kontrolē situāciju. Mēģina tur gan Moris, gan Palavāra kaut ko darīt. Un pagaidām nekas nesanāk. Pagaidām pilnīgi nekas nesanāk. Nu, nav apdraudēta dubultvadība viesiem pagaidām. Pirmais pagaidām ir Torsels un Cipers otrais. Tāds lielisks, var teikt, pāru brauciens. Bet nu vēl viens mēģinājums mūsu austrālietim. Būs vēl viens Moris pēdējā aplī. Nē, domāju, ka nē. Varbūt jā, bet domāju, ka nē. To vēl vajag izdarīt. Tā kā Pedersens, kurš šodien brauc 3-3-1-2. Skatāvis skatībā. Trīs pagaidām. Ļoti labs variants pagaidām. Un tad jāmēģina tā arī turēt. Lai brauc prom. Jāvar iekšmalaciet. Pedersenam to viņš arī dara. Lai netiek viņam klāt. Polis. Lai brauc prom, Torsels. Tas mums... Opa! Diemžēl Kostikovs tiek atceļ. Diemžēl, bet Žeņa nepadosies. Žeņa atgūst trešo vietu. Kostikovs atgūst trešo vietu. Nobīdus ceturto pozīciju. Atkal pēdējais aplis, kurā var izšķirties. Visa šā mača liktenis, ne tikai šā brauciena liktenis. Pedersens otrais, Kostikovs trešais. Netiks polisis klāt, manuprāt, netiks. Viņš no ārmales. Mēģina Kostikovam jākontrolē situāciju. 3-3! Bravo! Tā ir uzvarēm samačā! Un
nav jokalieta, tie ir ārkārtīgi nopietni konkurenti. Ir īpaši jau Jakobs Starsels. Viesa aizbrauc dubultvādībā, nu vismaz pagaidām aizbrauc. Nē, Niks Morris to nepieļaus. Niks Morris to nepieļaus, viņš tūdaļu pat pārmalu uzņem milzīgu ātrumu un... Aizbrauc garām! Gluži lido Niks Morris garām abiem viesiem, sākumā Torsalam, pēc tam Ciferam. Niks Morris pirmais, Adams pagadām ceturtais. Skaists brauciens Nika Morris izpildījumā. Neliela kļūdiņa sanāca, nācās tur, kas saka, divreiz līkumā pārkārtoties, nu, kāds vidējs saka, pārlaust motociklu. Bet viņš nezaudē pārsvaru pēdējais āplis, pēdējais līkums. Niks Morris pieliek skaistu punktu šim mačam. 3-3. Neišķirts. 48. 42.